Re, viss ēters ir te! Latvijā katru gadu rudenī 1. oktobrī tiek pārskatīts pensiju apmērs veicot pensiju indeksāciju. To nosaka likums par valsts pensijām. Gan par pensiju indeksācijām, gan par nākamā gada budžeta labklājības nozarē. Šorīt sarunu esam aicinājuši labklājības ministru Ramonu Petraviču. Labrīt! Labrīt! Nudien, 1. oktobrs ir klāt starptautiskā senioru diena, un tā ir diena, kad tiek pārskatīta šī pensiju indeksācija. Kā tā šogad notiks? Jā, šogad tāpatās kā katru gadu, 1. oktobrī notiek pensiju indeksācija. Un šogad tiks indeksētas tās pensiju, tā pensiju daļa, kas nepārsniedz 454 eiro. Indeks tiks piemērots 1,03, tas ir atlīdzībām un invaliditātes pensijām. Savukārt vecuma pensijām indeks ir atkarīgs no darba stāža. Savukārt personām, kuras ir politiski represētas, pirmās grupas invalīdi, Černobiļas atomelektrostacijas seku likvidēšanas dalībniekiem tiek indeksēts viss pensijas apmērs. Tad cik liels tas reālais pieaugums būs? Nu, kādās robežās? Tas ir atkarīgs, cik cilvēkam ir liela pensija un kāds ir darba stāžs. Nu, piemēram, ja mēs ņemam, ka pensija ir 350 eiro, un darba stāžs ir virs 45 gadiem, tad pieaugums ir 20 eiro ar centiem. Un šogad tas ir līdzīgs kā iepriekšējā gadā vai mazāks? Šogad tas ir nedaudz mazāks, jo pensiju indeks tiek aprēķināts gan no inflācijas, gan arī no reālā algu iemaksu summas pieauguma. Par nākamā gada budžetu runājot, budžeta ietvars ir valdībā apstiprināts, vakar valdība arī lēma par likumprojektiem, kas ar to ir saistīti. Kas ir tas būtiskākais jūsu pārvaldītajā labklājības nozarē, ar ko iezīmēs nākamais gads? Būtiskākais ir tas, ka tiek celts garantētais minimālais ienākums līdz 109 eiro un arī tiek noteikts mājokļa pabalsts. Vienota formula, pēc kuras visām pašvaldībām neatkarīgi, kurā Latvijas novadā cilvēks dzīvo, cilvēks saņems mājokļa kompensāciju. Otra tāda būtiskākā lieta ir arī gan, uz ko satversmes tiesa bija norādījusi, tas ir trūcīgās personas ienākuma līmeņa celšana no līdzinājiem 128 eiro līdz 272 eiro. Kā arī tiek palielināts valsts sociālā nodrošinājuma pabalsts gan personām ar invaliditāti, gan tām personām, kuras ir sasniegušas vecumā pensiju, bet neseņem pensiju, tad nepietiekoši darba stāžs. Arī viņiem tiek celta bāze atkarībā no tā, vai cilvēks strādā vai nestrādā. To arī satversmes tiesa bija norādījis, ka ir jānodala strādājošās un nestrādājošās personas. Un cik daudz naudas tas viss izmaksās? Ceļās arī vecuma pensijas aprēķina bāze no pašreizējiem 80 eiro 136 eiro, lai gan tas nenosaka, ka minimālā pensija ir 136 eiro, minimālā pensija ar 15 gadu darba stāžu ir 149 eiro un 60 centi. Un tas kopumā valsts pusē izmaksā 70 miljonus un savukārt pašvaldības pusē vairāk nekā 25 miljonus. Un vislabklājības nozares budžets nākamgad? Tie ir apmēram 90 miljoni. Jā, jau minējāt šos satversmes tiesas lēmumus gan par GMI, gan trūcīgas personas ienākuma līmeni, gan arī valsts sociālās nodrošinājuma pabalsta apmēru. Divi lēmumi vēl ir gaidām. Vai jūs kā ministrs esat jau, tā teikt, preventīvi rīkojusies, lai par šiem diviem gaidājumiem, kur vēl tikai sekos lēmumus, teiksim, parūpētos arī par šiem? Jā, tāpēc jau mēs arī noteicām minimālās pensijas aprēķina bāze lielāku, nevis 109 eiro, bet 136 eiro, negaidot, kad satversmes tiesa lems, vai tas ir atbilstoši satversmei vai nē. Līdz ar to mēs jau esam rīkojušies proaktīvi, lai gan mēs jau pagājušajā gadā, iesniedzot budžetu, minimālā ienākuma līmeni paredzējām celt krietni straujāk, nekā tas notikās. Jūs jau minējāt, ka tātad labklājības ministrija izstrādāt vienotu formulu, pēc kā šīs mājokļu kompensācijas aprēķināt, bet sakiet lūdzu, runa ir arī par sociālo pakalpojumu grozu, ko arī visās pašvaldībās aprēķināt vienādi.
Idejas par to ir, kāpēc labam šīs idejas virzās priekšā? Jā, darba grupa strādā un tiek izveidots šis vienotais sociālā pakalpojuma grozs, kas katrā pašvaldībā būtu jānodrošina. Nu, kaut vai par asistentiem runājot, tur bērniem ir paredzēts pakalpojums sadalīt trīs daļās, vai tas ir nepieciešams pavadons vai asistents un aprūpe mājās. Līdz šim, piemēram, aprūpe mājās 19. Gadā saņēma tikai 69 bērni. Līdz ar to aprūpe mājās ir tas pakalpojums, kas pašvaldībām ir jānodrošina. Bet līdz šim tas bija gan ienākumu testēts, gan arī no tā, vai pašvaldība to varēja finansiāli atļauties vai nē. Jā, nu ir gana daudz pašvaldības, jo īpaši mazās pašvaldības, kas teica, jā, mēs daudz ko nevaram nodrošināt, tāpēc, ka mums vienkārši tam nav naudas. Sakiet, lūdzu, vai jūs esat diskutējis ar pašvaldībām, ņemot vērā, ka tagad ir gaidām tātad administratīva teritoriālā reforma novada kļūs lielāka, teorētiski naudas apjoms arī būs lielāks. Kā veiksies ar šo pakalpojumu nodrošināšanu? Jā, arī es vairākas reizes esmu tikusies ar pašvaldībām un, protams, esam runājuši arī par finansiālām iespējām. Un es diezgan cerīgi skatos uz administratīvu teritoriālo reformu, jo tad nu, tomēr tās finansiālās iespējas arī ja pašvaldībām būs daudz maz vienlīdzīgas, nekā tas ir šobrīd. Un arī vakar ministru kabinetā pašvaldībām bija zinām iebildumi, vai viņas varēs nodrošināt kādu no tiem pakalpojumiem, bet arī finanšu ministrs vakar norādīja, ka arī viņam ir diskusija ar pašvaldībām, un tā kā pie tā risinājuma jau nonāks, bet vēlreiz gribu uzsvert, ka pašvaldībām arī jāpārvērtē ir tās prioritātes, vai cilvēks ir prioritāte. Vai kāds nosfaltēts laukums. Jā, nu no otras puses pašvaldības saka, ka naudas būs mazāk, jo iedzīvotāju ienākumu nodoklis tiks dalīts citādāk. Nākamgad, ja šis lēmums tiks vēl apstiprināts, protams, un nu, infrastruktūra arī ir svarīga, ne tikai cilvēki ir svarīgi, bet cilvēki bez infrastruktūras, nu kur tad viņiem likties? Jā, bet ja mēs paskatāmies, kā tas ir līdz šim bijis, tad vienmēr tā infrastruktūra ir tai prioritāšu augšgalā. Jo to, ko iegulda cilvēkos, to tā īsti jau saredzēt no ārpuses nevar. Bet arī ģimenēm, kuras gan audzina smagi slimus bērnus, tas ir ļoti nepieciešams, lai būtu saņemtu šo palīdzību un atbalstu no pašvaldībām. Un pašvaldībām arī būtu jāpārvērtē tās visas pakalpojumu un atlaides, vai tie ir tiešām mērķēti un sasniedz tos cilvēkus, kam tie ir visvairāk nepieciešami. Jā, tas, ko mēs redzam, COVID-19 diemžēl nekur nav pazudis, jo vīruss joprojām mums apkārt. Ja situācija pasliktinās, kāda gatavība ir atbalsta pasākumiem tieši no labklājības nozares puses? Nu, šobrīd mēs skatāmies, kā situācija attīstīsies tālāk, ka šobrīd nekāda doma vēl nav, ka mums būtu kaut kādi tādi plaši ierobežojumi jāpiemēro vai jāslēdz kādas iestādes, tā kā mēs to darījām pavasarī, droši vien, ka tādā situācijā es ceru visticamāk arī, ka mēs neatgriezīsimies, jo raugoties arī uz visu Eiropu, kādā veidā viņi šo situāciju šobrīd uztver un kāda tā bija, tā bija tas pirmais vilnis. Tā kā. Nu, visticamāk, ka nekāda ierobežojuma nebūs, bet pašvaldībām, protams, arī ir krīzes pabalsti, kas jau bija iepriekš, un arī tie pabalsti netika nu, izmantot tādā apjomā, kā mēs to sagaidījām. Bet cik liela apjomā tika izmantot? Arī labi, krīzes pabalsts vispār izmantoja ļoti maz iedzīvotāji. Es nepateikšu procentuāli, cik katrā pašvaldībā tas ir, bet tas apjoms nu, nebija tāds, kā mēs to sagaidījām. Jā, vēl kāds jautājums. Jūs esat labklājības ministre, Saeimas deputāte, un pavisam nesen esat ievēlota arī Saeimas Nacionālās drošības komisijā. Kā jums izdosies un kāda ir iespēja apvienot šos amats un jaunos pienākumus? Tas bija frakcijas lēmums. Man jādarbojas šajā komisijā, jo nu, katram deputātam ir sadalīts tās komisijas, un tur arī ir nepieciešama atbilstoša pielaide, lai varētu šajā komisijā darboties. Un es domāju, ka es to veiksmīgi apvienošu. Jūs tiksiet galā. Jā. Un, ja pavisam īsi varbūt nosaucēt kādus nu, trīs steidzamākos darbus, ko komisijai vajadzētu risināt šobrīd? Nacionālajai drošības komisijai, nu, tā nav tāda informācija, par ko var runāt. Nu ko, labi, redzēsim, cerams, ka jums izdosies tos darbus visu apvienot, un paldies jums šorīt par sarunu. Paldies.